Fundamentāls mērķis aiz Saeimas vēlēšanu kampaņas ir stiprināt sabiedrības izpratni pa konkrētiem korupcijas incidentiem, kā piemēram pa iepirkumu manipulāciju. Un caur skrējlapām to es tik tiešām daru. Ja jūs paskatieties uz to pirmo 4. Sarakstu Saeimas vēlēšanu skrējlapas dizainu, tad jūs skaidri redzat, ka lielākā skrējlapas daļa nav aizpildīta ar kaut kādiem stāstiem par to, kāpēc tieši vajadzētu balsot par Edmundu Gulbi vai 4. Sarakstu. Bet gan lielākā daļa ir veltīta stāstam pa atgadījumiem, kas ir saistīti ar viena vai otra veida korupciju. Lielākā daļa ir saistīta ar informēšanu pa varas partiju veiktajām blēdībām un konkrētiem stāstiem. Un ja šī informācija aizvien plašāk nonāks cilvēku galvās, tad ar lielāku iespējamību kaut kādos publiskos pasākumos, kuros šo partiju pārstāvi tiksies ar vēlētājiem, viens vai otrs skrējlapas pieminēts punkts arī tiks pieminēts un uzdots attiecīgiem kandidātiem. Un tad kandidāti būs spiesti izskaidrot savas pozīcijas. Protams, viņi varēs arī mēģināt to visu lietu ignorēt un izlikties, ka viņi to nedzird. Bet šāda stratēģija vismaz Zaļo zemnieku samvienībai pagājušajās pašvaldības vēlēšanās Dobeles novadā beidzās ļoti slikti. Un šāda stratēģija arī radīs priekšstatu vēlētājiem, ka deputāti nebūs spējīgi sadzirdēt iedzīvotāju raizes. Un faktiski ar laiku tiks radīts lielāks spiediens un lielāka neiecietība pret visāda veida korupcijas afērā. Un ar to sabiedrība un valsts ar laiku virzīsies tiešām prom no korupcijas un kaut kādu labāku īpašību virzienā. Vai tas būtu godīgums, vai tas būtu atklātums, vai tas būtu taisnīgums. To, protams, katrā gadījumā tā precīzi pareģoti grūti, bet vajag apzināties, ka ir kaut kādas problēmas, un vajag viņas pieminēt, un vajag viņas runāt. Problēmu risināšana, kā tāda sevi ietver, problēmas apzināšana. Tu neapzinies, ka pastāv problēma, tad faktiski tu arī neveiksi nekādus soļus, lai viņu risinātu. Un pēc tam, protams, vajag kaut kā plānot, domāt, kā to problēmu varētu risināt. Cik šī problēma vismaz politikā un politiskās korupcijas gadījumā saista daudz cilvēkus, tad, protams, vajag runāt savā starpā par to, kā var lietas mainīt, kā var lietas bīdīt uz priekšu. Un attiecīgi, pat ja nekas neiznāk no tās vēlēšanu kampaņas, pat, ja ne man Edmundam Gulbim neizdodas tikt ievēlētam Saeimā, vai pat, ja ne 4. Sarakstam neizdodas pārvarēt 5% barjeru, tad tik un tā būtu sasniegta uzvara, ja vismaz tajā reģionā, kurā es biju aktīvs, būtu lielāka sabiedrības interese
par dažādiem konkrētiem korupcijas atgadījumiem. Un ja politiskie spēki, kuri cenšas attaisnot šo korupciju, jo viņi faktiski ir vainīgi pie šiem izgājieniem, ciestu kaut kādas sakāves, kaut vai tas būtu vēlētāju atbalsts kritums, tad jau ir sasniegts kaut kāds mērķis. Pat faktiski ļoti svarīgs mērķis. Paldies, ka skatījāties!